Es gribētu jūs nedaudz iesildīt sporta pasaulē, ievest, un es piedāvāju uzspēlēt tādu spēli. Un šī reize es piedāvāju jums būt spēles dalībniekiem, cīnīties skatītāju zālē. Tie, kas skatās televizorā, jūs arī varat spēlēt, bet, kā saka, paši ar sevi. Mēs esam sagatavojuši piecus sporta veidus, un jūsu uzdevums ir uzminēt, vai tas ir īsts sporta veids, vai mēs viņu izdomājām. Jo izrādās, ka ir diezgan dīvaini sporta veidi, par kuriem maz cilvēki zina, un mums arī diezgan labi iet ar iztēli. Līdz ar to jums būs ko norauties. Tāpēc minēsim, ka nu. Sporta veidi. Sporta veidi. Sporta veidi jāuzmin. Sporta veidi jāuzmin. Sporta veidi jāuzmin. Jums. Jā, un pirmais sporta veids, ar kuru es jūs gribētu iepazīstināt, vai arī uzdot jautājumu, vai tas ir īsts sporta veids vai ne. Sporta veids, kas saucās šaha boks. Šaha boks. Ko nozīmē šaha boks? Es nedaudz izstāstīšu noteikumus, lai jums būtu skaidrs. Sporta veids, kurā ir apvienoti šie divi sporta veidi, šahs un boks, nekas dīvains nav. Tātad sporta, tā cīņa notiek 11 raundos, 6 ir šaha, 5 ir boksa raundi. Viņi pamīšus iet. Ja bišķi paboksējās, tad kā uzspēlē šahu, paboksējās, uzspēlē šahu, paboksējās, uzspēlē šahu. Attiecīgi, lai uzvarētu vai nu hdš, vai šahs un mats. Ja, kā jūs saprotat. Un jūs domājat, ka tas ir īsts sporta veids, jūs aplaudējat? Ok. Es domāju, ka tas ir izdomāts sporta veids, aplaudējat? Kolosāli. Vairākums zālē ir pārliecināti, ka tas ir izdomāts sporta veids. Un tie, kas domā, ka tas ir izdomāts sporta veids, tie droši vien domās, ka šo video mēs arī paši uztaisījām. Matt Woods, Sebastian in the check for the first time in the game. Iesim uz priekšu, ideju sapratāt. Tunča mešana. Ir nākamais sporta veids. Jā, mešana vienkārši, tas ir tas, ar ko, kas saka, mēs brīvajā laikā. Bet tunča mešana ir sporta veids, ko es jums piedāvāju atšifrēt kā nākamo. Kā jūs saprotat, nosaukums ir jau visu izskaidrojoši, nekas vairāk tur nav. Paņem tunci un met. Kurš tālāk tunci aizmetīs, tas, kā saka, ir tunča metējs. Jūs domājat, tas ir reāls sporta veids, jūs aplausī. Ok. Ja jūs domājat, ka tā ir mūsu neveselīgā iztēle, aplausī. Ok, ok. Un arī šī gadījumā tas ir reāls sporta veids. Tunča mešana. Lūk, dāma. Jokai dī nevar saprast, vai pati sevi aizmeta. Izskatās vairāk, ka tas tāds sieviešu. Dabas draugiem, es domāju, ka ir ko teikt, skatoties šo sporta veidu. Lūk, pati tuncene. Un... Iespējams, ka tā galvenā ideja ir dabūt viņu apakaļ jūrā. Nākamais sporta veids ir sporta veids, kurš ir ļoti populārs Japānā. Ir vai tā vai nav, to mēs mēģināsim noskaidrot, kad tas viss būs izstāstījis. Šī spēle parasti notiek starp studentiem. Un tātad kāda spēles nosaukums ir Bo Taoshi. Vai kaut kā līdzīgi? Ja? Un spēles ideja ir sakojoša. 150 cilvēki vienā komandā, 150 cilvēki otrā komandā. 75 no viņiem ir uzbrukumā, 75 aizsardzībā spēlē. Ir spēles laukums, un tad laukumā ir divi stabi un katrā pusē. Un katras puses uzdevums ir, katras komandas uzdevums ir sagāst otras komandas stabu 45 grādu leņķī. Tā kā tas ir darīts, kā saka, ir uzvarēts. Kamēr tas nav darīts, Japānā visi stāmu gaida. Jūs domājat, ka tas ir reāls sporta veids? Jūsu aplausi? Ok. Ja jūs domājat, ka tas ir izdomāts sporta veids? Diezgan līdzīgi. Diezgan līdzīgi domas dalās. Skatāties, nu. Tā ir realitāte. 150 pret 150 ir Viļāni pret Varakļāniem aptuveni. Tricāni pret Sapstagalu. Un tas augšā ir Gailītis. Tā ir tā populārākā vieta. Vārdsākot ideju, jūs sapratāt iesaku. Ļoti vienkārši noorganizējums. Dabūjiet divus stabus un 300 cilvēkus. Un raujiet vaļā pēc visiem noteikumiem.
Nākamais sporta veids, kurš jums jāsaprot, ir tāds vai nav. Un starp citu atgādinu, ka pagaidām visi tā kā nu, bija. Ja? Kaut, nu, jā, jā, jā. Bet varbūt tā, ka visi ir reāli. Jā, šāks, jā. Nākamais sporta veids ir purva snorkelēšana. Tātad dalībniekiem ir jāveic 110 metrus gara distance cauri kūdras purvam. Sportistam obligāti jāuzvelk ūdens maska un pleznas. Veicot distanci ir aizliegts izmantot klasiskos peldēšanas vēzienus. Viss notiek tikai un vienīgi pleznām. Tad speciāli rene kūdras purvā un šie kapā nost. Jūs domājat, ka tas ir reāls sporta veids? Jā. Jūs domājat, ka tas ir reāls sporta veids? Jūs domājat, ka nav? Lūk, neticīgie ir savairojušies. Purva snorkelēšana, es atvainojos, arī ir reāls sporta veids. Un izskatās tas šādi. Neatgādina gan purvu, jāatzīst diezgan spēcīgi. Kūdru viņi arī nav redzējuši savu mūžu, man liekas. Okay. Noslēdzošais sporta veids, jo šo divenu sporta veidu plejādē, ir sporta veids, kas saucās kabādī. Tas ir reāls sporta veids? Nosaukums kabādī. Tā varētu būt. Es jau izstāstīšu, kas pa sporta veidu jūs jau... Nu, ko jūs ļaujiet man padarboties? Neņemat darbu cilvēkam nost. Tātad kabādī spēle ļoti populāra, teiksim, Indijā. Un Irānā, un Pakistānā, un tādās valstīs viņi savstarpēji sacenšās. Čempionāts notiek aptuveni 30 dienas, ne, bet 3 mēnešus. Jā, 3 mēnešus, tā es tikko izdomāju, ļoti ilgi. Un spēles ideja ir sekojoša. Ir spēles laukums, šo ļoti sarežģīti izstāstīt, ir spēles laukums. Laukums ir sadalīts uz pusēm. Viena komanda stāv aptuveni 5-6 cilvēki, neatceros precīzi, stāv šeit. Otrā pusē stāv otra komanda. Viens no tās komandas ieiet tajā pusē, un šī komanda mēģina viņu noķert. Ja viņi viņu noķer, viņš ir tā kā ārā, tā kā mednieki un pīles kaut kas līdzīgs, tā kā izšauj. Bet gadījumā, ja viņu ķer un viņš aizstiedās līdz laukuma vidum, tie, kas ir viņam pieskārušies, tie ir ārā. Un paralēli tam, kurš ieskrien iekšā laukumā, viņam visu laiku ir jāsaka kabādī, kabādī, kabādī. Ja viņš aizmirst teikt kabādī, kabādī, viņš ir ārā. Un to spēlē profesionāli sportisti. Tādā ziņā, nu, ka viņi trenējās. Tas ir reāls sporta veids. Okay. Tas nav reāls sporta veids. Jā, ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Forši, ka jums ir viedoklis, bet tie visi ir reāli sporta veidi, un arī kabādī ir reāli sporta veids. Un izskatās absolūti ģeniāli. Lūk, arī viņi ir. Nu, tie ir profesionāli sportisti. Ticiet, vai ne, viņam maksā naudu par to. Pūna pret ko spēlē Hibundrangundangu. Un viņš tiek līdz vidu, un tie ir ārā! Oh my God. Es domāju, ka aplausu sportistiem līdz ar to. Divanā sporta veidu sadaļa mums ir cauri.